Cerīgākais, lai septiņkārši neiet in this lap. Jā, tu. Ko viņš darīja? Bīzdēt, es bremzēju! Brauc garām! Kāpēc tur ir viens Rogue Ferrari? Kāpēc tur ir viens Rogue Ferrari ir maps? Tas darīs. Ātri, man ir Rogue Overtake! Ātri, brauc garām! Es dabūju vietas, Roberta! Jā, man ir damage uz front wings! Vai ne? What? Es go jēmu šiem mēs. What? Man kontrēs ir diskonektējās. Nu, ne, bro. Man kontrēs ir diskonektējās sekundīt vienš. O! Agni! Agni, nezinu tā. Atsold, that's what I mean. Vai ir viena mašiņa overtake? Labi, labi tev, tikai vien. Tas nav normāli. Tas nav normāli. Labi, ka gatiem tā kā ir frontend. Es... Trausījuši ir šeit Apex. Mans riebs ir šeit. Tas nav tiešs Apex, okei, good luck. What the fuck? Es rādīju, ka vārši Agnes tev arī. Es baidos no Vandas un fucking AI. Labi, labi, labi. Es arī, Agnes tev arī. Kāpēc tikā Vanda brauc? Jo te ir Vanda lista. Es rādīju, Agnes brauc. Brutāls līdz. Man īstot bloķē pauc. Ak, mans dievs. Pā! Es gan ir izslīdē. Tu... Viss labi. Nē, Obanek, tā kā man jābrauc pāni. Es negribu vienu spiežu, tad to tā... Jo tu varu mani palaidu. GATI! Es tiem... GATI! Es tiem varu bremzēt. Okei, to gat. Nē! Kāpēc es tik šit brauc? What? Ok, labs. Viņš mašīnā aizdodos Ķīnu. Gatu tikko ielaboja Britainā. Tā kā nu viss Britainā. Jā, jā, jā. Piccolo pa to iekšieni! Opanex mēģina atgūt savu pozīciju! Pārien! Viņi iet sajta sajta līkumā! Ooo, bet... Komentēšu. Okei. Tu dabūji penaltī? Visiem jau slēgs saldīt reps. Easy saves! Es incīšu front wing. Es varbūt zālī te bremzējot, es palīdzēju. Oh, bļa. Hopā. Viņš špīdu, ja es garām tam klēnu. Easy dive bombs. Kur tu paliki? Kā tu... Deko fujies man pamalu? Es tā kā es ienesos tikšos. Aha! Ne, nebija. Es Hubertoju tikko. Ne jau. A. Ceturtais. KVL ir ar veciem hardiem, jā. Tu būs vēl DRS. Jā, gar jātaisnē. Easy dog. Ok, tagad jā, nu nevajag krašot vienkārši. Tavu lūdzu, nē. Nevajag krašot. Chill, chill. Tavu. Avi. Man nav front wings, gati. Avi. Viņš nobrauc līdz finišam, lūdzu. Esi piektais. God, esi īsti. Kā tu to manedžoji, dakšam? Nā, malā, es parūpēšos par viņiem. Malā, es parūpēšos. Nē, vajag, es īsti noķeršu. Vajag, procesē. Nevaru. Paneblāns. Evel, ir tik ātris taisnē. Jau, vecīt. Tev ir pull flybot. Ne jau tāks izlidoja. I mean, angs izlidoja. Kāpēc visi stāv uz vietas, jā, Kornelī? Kāpēc visi stāv uz vietas, jā, Kornelī? Ir easy! Ir, nāj! Es saspiedīšu viņu ar tevi uz vietas. Jā, es varēju normāli nobraukt. Reiz. Reiz, we think the slicks maybe still be quick, because... Okay. Es iedriftoju pit lane'ā! Nē. Ew. Stay behind Albanic? Stay behind Vanda? Man rāda Piccolo Negro! Stay behind Piccolo Negro! Zen money! Zen money! Zen money!
3 cars wide and safety car. Kas notiek? Illegal overtake, Albanik brauc garām. Braundelīste, brauc man garām. Tu illegal overtakes. Man tikai viens illegal overtake, let's go. Albanik. Es dabūju no astāk no illegal. Albanik brauc. Jūs abi. Jūs abi. Es priecā būt. Jūs abi, veču, es viņš esam. Brauc man? Vanda? Ai, easy. Tas bija tik tūtu, pats nezinu, kamēr es vienkārši būšu TRS, diezgan vērtīgi. Uj, bļēt! Es dabūju penalti. Kāpēc ir jāiet tik lēni šie trasē rūtbāk? Es centos to, bet es pēc laināk vietu vienkārši kurā kur un jāstāt. Galvenais nedaivā. Galvenais nedaivā. Balta bultiņa pārvērš pa sarkinu. Ļoti inkompetenti, Ricardo, tad jā, bet nu, ja tu liksi vienkārši vienā vārdā Albons, tad... Es arī varu darbūt. Nu, nē! Tīmeč apstājoši tie korneri. Fuck you! Viņš ir Daltons, vai kāds? Viņš ir... Skaisti sark... Nu, ne pavisam sarkans, bet tāds oranžs. Kur es nonācu? Es nesapratu, kurā vietās pazudu. Es kaut kur aizgau vienas sienas aizlīdu. El, nu var teikt, ko to var štopēt. Teikt, ko to viņu. Paldies! Es... ROBEKT! OOOOGNI! Kā no safety cars? Oh my god! Teiko! Viņš front wing lido! Braucai, ok, vien. Es actually tikko dabūju gada seksi jau ko overtake. Nā. Jā, tik vienkārši taisni. Pa labi bišķi viņu tonu. Tieši tā. Easy! Sustenu, epkaisteļ! Aiziet, ir! Easy! Kas ir kā tu uzvari? Neienesies šeit sienā. Tik ātri degviela arī uzlāk, atpakaļ uz... Jā, ja mazs officer. Labi, Robert, kas par racing fucking movie? Es defenduoju! Var vienreiz paiet uz tāni! Es zinu, jā, bet to izdarīju tādu bišu pa vēl. Pēc strateģijas atpakaļ, kas notiek? Kas notika? Man mugra ietetās, viņš jāies full speedā. Tik to notika. Man ar 300 km no ildoja.